Rūjienas, Paga... Rūjienas iela 4, šī 42 dzīvokļu māja celta 75. Gadā. Un plus mīnus visas mājas ir līdzīgos gados celtas. Un arī šai mājai bija nepieciešams, kā saka, bija lieli siltuma zudumi. Un bija nepieciešama veikt kaut kādus pasākumus, lai ieekonomētu siltumu. Un divus gadus apakaļ tam mājai tika veikti siltumu atjaunošanas darbi. Un projekta ietvaros tika pilnībā atkal nosiltināta fasāde visa. Šeit gan ir 15 cm vata. Tika atjaunotas visas komunikācijas. Izņemot lietus kanalizāciju, to pa mājas naudiņām jau veicām. Un tāpat tika nomainīta visa apkures sistēma, uzstādīti alekātori, termogalvas un izremontēta kāpu telpa. Jā, tie bija tie darbi, kas tika veikti ēkā. Un ekonomija šai ēkai ir bija laikam kaut kādi 58%. Nu, teiksim tā, celtniecības gaitā grūti šo ēku gāja, jo tur bija ģenerāli uzņēmēji viss bija kārtībā, bet viņš bija bišku tā kā ne tos apakšniekus laikam paņēmis. Un tad bija ļoti bieži mums bija sapulces un neskaidrības un protams, pa visu atbildēja ģenerālis, bet nu beigās ēka tā kā, es domāju, samērā veiksmīgi veidza un šos atjaunošanas darbus. Tā kā lielās lūdzienos tas būtu tā. Kurš bija ģenerālis? Prodeps. Valka ir prodeps. Jā. Tagad gan viņiem tas nosaukums mainījies. Jā. Šeit iedzīvotāji bija vienprātīgi siltināšanas. Teiksim tā, 100% protams, ka nē, bet lielākā daļa pārbija. Nu, virs 75, nu, teiksim kaut kādi 80% varētu teikt, ka bija pārbija. Tas jau labs cipars priekš. Bet ir arī tā tie, kas sākotnēji varbūt bija pret šo siltināšanu, un tie arī, es domāju, laika gaitā šo savu viedokli mainījuši. Siltumaskas pilnīgi jauns tika veidots? Nē, visās mājās, nu lielāko daļu mājas, kur ir mums siltumaskas ir vecie. Jo faktiski arī izpētot gan ar projektētāju šos siltumaskas vai nekā, nu, varbūt prasītos viņus atjaunot, bet viņi vēl nav tādā stāvoklī, nu, ka vajadzētu. Un arī, teiksim tā, līdzekļa ekonomijas nolūkā, nu, ja mezglis strādā normāli vai ne savas funkcijas pilta, mēs un domājam kaut kādus gadus 5, 6, 7, ka viņš vēl joprojām strādās normāli. Un koplietošanas telpā ir tā lielā truba, kas vispār bās mūsu augstumu dod. Ko jūs ar to trubu izdarījāt? Atkrituma vats, jā. Viņš ir nosiltināts no apakšas. Tur ir likvidēts un nosiltināts no apakšas ciet un nu, faktiski... Nu, tā viņš palika priekšā. Un te, šai mājā viņa pat aizšūta ciet ir. Tur ir priekšā divkāršais, man liekas... Reģips, divkāršais, triecieni izturīgais. Kaut kur atkritums liek cilvēku.